saslimšanu. Covid-19 tradicionālais parāds. Nu, kā redzat, faktiski Covid krīze no saslimušu to skaita un mirušo skaita viedokļa nu, pēc būtības nav skāris. Pēc būtības. Tad pīķis, redzat, nav bijis un diezgan droši teikt var nebūs. Pēc manām domām Baltijas valstīm nevajadzētu steigties atvērt robežas ar pārējām Eiropas Savienības dalību valstīm. Vajag papauzēt un pagaidīt, kā viņas tiks galā, lai tie miršo skaits nav tomēr tik liels un arī tas saslimstības dinamika iet radikāli uz leju. Geogrāfiski viski izskatās saslimtība tā, kā redzat, epicentrs ir Liela Rīgas reģions. Aicinu nebraukt uz Covid-19 krīzes karto teritoriju Rīgu un Pievārti. Un ja varat, tad nedzīvojat arī tur. Bet ja nevarat, tad neko darīt. Tā, es paņēmu palūdu statistiku par mirstību Latvijā 19.–20. Gadā salīdzināt. Tad zilais ir 19. Gads, marts. Un oranžais ir 20. Gads. Kā redzat, nomiruši ir martā par 100, cik tur sanāk, ne, pa 120, jā, ne, 200, ne, cik tas sanāk, nu, pa 100 vairāk, var teikt tā, mazliet vairāk, jā, nomiruši vairāk ir. Aprīlis, kad ir krīze, Covid skartais, vai redzat, kopā nomiruši 2691, kas ir par 250, nu, tā apaļojot cilvēkiem vairāk nekā gadu iepriekš, bet tikai 16 Covid. Tā kā faktiski mirstību var uzskatīt, ka Covid nav ietekmējis. Ja? Nu, un mais ir pēc stāvļu 17. Maiju. Tas zilais, tas ir viss mēnesis. Nomirušajā laikā maijā ir 1100 apaļojot no tiem 5 Covid. Tā kā jūs redzat, ka Covid-19 nu, galīgi nav vienīgais miršanas cēlonis. Vienmēr jāsalīdzina, jo, ja izrauna no konteksta, ka tā var rasties priekšstats, ja tā klausās publiskā telpā, ka cilvēki šobrīd mirst tikai no Covid-19, tā tas nav. Tad inficēti uz miljonu, kā izskatās. Nu, uz miljonu. Relatīvie dati vienmēr ir patiesākie. Visvairāk ir Spānija, bet Spānijā situācija uzlabojas. Bet viņi atstāja to režīmu spēkā. Bet otrie Beļģi, kas pa kuriem mazāk dzirt, viņi mazāk valsts. Un trešie ASV, tad ir Itālija, apvienotā karaliste, Šveice. Baltkrievija, redzat, te pagājušies man jautāja par Baltkrieviju. Baltkrievija pēc saslimušo skaita cipars ir liels un viņiem ir epidēmija. Jo ir 1000 saslimušo uz miljonu, tad ir epidēmija infekcijas slimībām. Viņiem ir epidēmija. Zviedrija neieviesa nekādas ierobežojas praktiski. Nu, tāds. Redzat, viņiem ir 3000, kas ir būtiski mazāk nekā tur veselībīgi ne citu valstu. Nu, Latvija izskatās vairāk kā labi. Mirušo skaits, kas ir izšķiroši svarīgais. Protams, tie nav gala rezultāti, līdz ar to vēl nevar teikt, kur ir vissliktākais rezultāts. Bet uz miljonus iedzīvotājiem Beļģija ir, redzat, galvastiesu vairāk nekā jebkura cita valsts uz miljonu. Tad, diemžēl, 600 ir uz miljonu Spāņi, līdzīgi cipra Itālija, apvienotā karaliste, Francija labāk. Nu, Zviedri, redzat, nu, tiem bija ierobežojumi, viņiem nebija. Nu, tas cipars, nu, nevar teikt, ka viņš ir mazs uz miljonu. Nu, katrā gadījumā Zviedriem vairāk nekā ASV. Nu, Latvija ir 11 uz miljonu, Baltkrievija 19, toreiz jautājāt, ja? Viņi neko nedara, viņiem ir 19, mums ir 11, Krievija 20. Bet, nu, tur ir maz salīdzinoši izvesļošo skaitu, tā kā vēl agresi priest. Tā, nākošais un beigās, tad zilais ir aktīvi slimie un oranžais ir izvesļojušies. Rezultāts ir zināms Ķīnā.
Spānija ir faktiski zināms rezultāts. Tā kā tas, ka viņiem tur ir liels cipars, tas, neko, tas viņiem ir izrešojuši ļoti liels skaits. Arī Šveicē ir zināms, kas ir būtiski Vācija. Vācijā ir tie rezultāti. Nu, ja runā par saslimšanu un arī diemžēl mirstību, viņiem ir ļoti labs rezultāts. Atcerieties, bija propaganda par Irānu. Nav slikti tie rezultāti Irānai arī. Nu, lūk, Latvijai ļoti labs rezultāts. Mirstība 2%. Spānija ir augsts 12%, Itālija 14%. Un, izvēršoši, īpatsvars ir liels, tā kā tas cipars būs diezgan paliels. Nu, viss rezultāts šobrīd ir pagaidām vissliktākais. Nav zināms, cik ir izvēršoļojušies. Apvienotā karalistē nav datu. Nu, ASV arī tikai katrs piektais ir izveseļojies, tā kā tas rezultāts vēl nav zināms. Bet viņiem stabili stāvties 6%, kas ir tāds pasaules vidējais rādītājs. Tā kā nevar uzskatīt, ka tur kaut kā pēc absolūtiem cipariem izskatās slikti, bet faktiski nav tik slikti. Nu, Zviedrija, redzat, arī viņiem vēl nav tas rezultāts un mistība 11%. Nu, tādi tie dati. Nu, Latvija izskatās, es jau teicu, labi. Labāk nekā Lietuva un labāk nekā Igaunija. Labāk nekā Igaunija. Tas laikam vienīgais virziens, kur mēs esam labāk. Un nezinu, kāpēc. Tāpēc, ka mēs esam labāk pie Igauniem arī visās jomās, tikai mēs jau to neesam pierādījuši. Bet varbūt, ko jūs domājat par to, kā atvera robežas ar Lietuvu un Igauniju, ņemot vērā, kā situācija par Igaunija ar to COVID-19 daudz sliktāka nekā Latvijā? Nu, to pēdējo uzliec, to būs diagramu. Nu, nav tik daudz sliktāka, nevar tā teikt. Redzat, aktīvi slimie Igaunijā 44, mums 30. Viņiem 53 rezultāts, zināms, mums 68. Tie salīdzinām cipari. Mirstība viņiem 3, mums 2. Nu, es neteiktu, ka tur ir radikāls atšķirības. Atšķirība no Latvijas Igaunija, tas līmenis 1000 uz 1 miljonu slimošu bija sasniegta, tad tur bija epidēmija. Tur bija epidēmija, mums viņa nebija, bet nu tā tas ir. Vai nav pātri visu tad? Sapratu, ka visi cilvēki jau ļoti gaidīja, ka būs iespēja kaut ko aizbraukt un vienkārši iziet no mājām. Bet... Nu, es šajā gadījumā paļautos uz infektologu ieteikumu, jo tā kā runā tie tās dažas infektologu runājošās galvas, man viņas rada tādu pārliecību, ka viņi tomēr profesionāli. Ja? Paldies Dievam, ka viņi tādi tur izrādījās. Tā kā es domāju, ka varēja taisīt vaļā. Man tāda sajūta. Es tikai aicinātu, ka nevajag uzskatīt, ka visi beidzies. Tas tā nav.